Re, viss ēters ir te! Pasaules operteātros gaidītā dziedātāja Marina Rebeke šo sestdienu dziedās uz mūsu opernam skatuves Puccini operā Bohēma. Un izrāde ir ļoti gaidīta, jo uz mūsu operas skatuves Marina nav dziedājusi ļoti sen. Izrādi diriģēs Tadeuš Vaicehovskis, Rudolfa loma dziedās Rāmē Lahais. Visas biļetes uz rītvakara izrādi gan, diemžēl, ir izpārdotas, bet ar Marinu Rebeku mēģinājumā tikās Ilze Stranga. Mimī loma Puccini Bohēmā ir Marinas Rebekas otrā saskarsme ar komponistu. Par slaveno Dzefirelli iestudējumu Metropolis operā, kad Marina debitēja ar Mizetes lomu, mākslinieca atjokoja. Tas esot bijis ļoti jautri. Pavarotī šīs skata laikā, otrā celiena skata laikā, paspēja apēst veselu vistu. Un viņš vienkārši sēdēja un ēda vistu, teica, nu kā tu vari padēdāt? Viņš teica, ne, man vajag vistu, veselu vistu. Nu, tas tā smieklīgi, bet nu, daudz stāsti ir ar Bohēmu saistīti, un Bohēma tieši klasiskā kolosāla, baigi forši, jā. Mimī ir Marinas Rebekas 20. Loma un viena no perlēm dziedātājas dažādajās muzikālajās gradācijās. Viņi nav varoni. Viņi ir vienkārši parasts cilvēks, nedaudz naivs un ļoti vienkāršs un ļoti cilvēcisks un ļoti tāds domājošs par citiem, mazāk domājošs par sevi, ļoti daudz domājošs par citiem un viņi ir vienkārši, nu, kā viņi saka, viņi ēņģeles. Ja kaut kur var spēlēt, Mizetē var spēlēt, un tur ha-ha-ha. Šeit nē, šeit ir visa tava dvēsele, visa tava būtība. Kā tu jūties mājās rītā? Ļoti labi, ļoti labi. Es zinu, ka cilvēki mani gaida, es jūtu to mīlestību, es jūtu to... ka gaida to izrādi, un es pat ja būtu slimais vienalga ietu viņiem dziedāt, jo tie ir mani cilvēki, tā ir mana zeme, tā ir mana ģimene, tie ir mani draugi, tie ir mani skolotāji. Un tas labākais, ko es viņiem varu sniegt, ir visu manu dvēseli un visu manu dziedāšanu un visu, ko es māku. Marina Rebeke pēc 30. aprīļa izrādes vēl dažadienas uzkavēsies Rīgā, tad atkal ceļā uz Lucernu, kur kopā ar diriģentu Marko Armiljato gatavo koncertu uzvedumu. Mājā Vīnē viņa kopā ar Domingo dziedās arī Traviatā. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.